Neizmest slapjus atkritumus, bioloģiskos atkritumus izmest bioloģiski noārdāmos vai papīra maisiņos, turēt aizvērtu konteineru vāku un automašīnas novietot tā, lai tām var tikt garām atkritumu mašīnas. Tās ir galvenās lietas, kas jāievēro izmetot atkritumus augstajos mēnešos. Atkritumu izmešana ziemā prasa citu pieeju, jo tie piesals pie konteineru malām un nav izberami. Iedzīvotājiem mēs aicinām neizmest zupas, pienus, kefīrus šķidrā veidā, atbrīvoties no šīta šķidruma un arī atkritums, kas ir pārēji, izmest tomēr maisā. Atkritumu izvešana maisā pasargā atkritumus no šīta mitruma un no iesalšanas konteinerī. Taču atkritumu iesalšana nav pārāk izplatīta problēma. Biežāk atkritumus izvest apgrūtina māju iekšpagalmos pavirši novietotas automašīnas, kuru dēļ atkritumu mašīna nevar tikt klāt vai konteineri nav sasniedzami. Jā, tā ir ikdienas problēma, tā ir gan vasarā, gan ziemā. Ziemā tā ir biežāk, bet ir vairāk simti mēnesī gadījumi, kad mēs, piemēram, Rīgā nevaram iebraukt kādā pagalmā. Automašīnu izvietojums ir viens iemesls, bet otrs ir netīrīti iekšpagalmi. Uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks apgalvo, ka neviens uzņēmuma pārziņā esošs pagalms nepaliek neiztīrīts, taču pēdējo dienu laikapstākļi rada sarežģījumus. Ilgstošs sētnieku trūkums ir viens no iemesliem. Profesija, kas strauji novico, un arī tehnika reizēm pieviļ, jo nevienmēr visur šī piekļuve ir ar tehniku iespējama šo tīro šauro celiņu dēļ. Protams, ka ir vietas, kur varbūt ir vajadzīgs nedaudz ilgāk laika. Efektīvs risinājums atkritumu apsaimniekošanai ziemā ir slēdzamas konteineru nojumītes. Tās pasargā no nokrišņiem, no garām gājēju atkritumiem un no grauzējiem. Uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks saka, ka nojumītes risina ļoti daudz problēmu un tāpēc savus klientus aicina tādas uzstādīt. Taču uzņēmumā Clean Air uzsver, ka visur tādas izveidot nebūs iespējams. Artūrs Olševskis, Edgars Poļikevičs, Ins Ivans, Latvijas televīzija.